Re, viss ēters ir te! Labiekārtotu karavīru kapu kompleksa pārcelšanu uz citu vietu ir retums. Kuldīgas novada Rudbāžos padomju karavīru brāļu kapi atrodas topošās pulkveža Oskara Kalpaka profesionālās vidusskolas pagalmā. Aizsardzības ministrija lēmusi, ka gan ierīkotais memoriāls, gan apbedītie ir jāpārceļ uz citiem kapiem. No otrā pasaules karā krituso padomju karavīru brāļu kapiem un Rudbāžu mūižu, kurā pēc rekonstrukcijas darbosies pulkveža Oskara Kalpaka profesionālā vidusskola ar militāru ievirzi, šķir vien daži desmiti metru. Aizsardzības ministrija, kuras paspārnē skola atrodas, jau konceptuāli lēmusi, ka iestādes pagalmā kapsētai nebūtu jābūt. Tāpēc tiek izskatītas iespējas, kā un uz kurieni te esošos cilvēkus pārabedīt. No mums primāri tomēr jāvadās ir pēc mūsu Latvijas tradīcijām, kur guļ kruņķisvēja karavīri. Protams, mēs nokomunicēsim ar Krieviju šo te jautājumu, bet nu, es nedomāju, ka tas būs izšķirošais. Bijušais Oskara Kalpaka Rudbāžu pamatskolas direktors Dzinters Strauc, kurš skolu vadījis aptuveni 30 gadus līdz tās slēgšanai, atzina, ka ar kapiem sadzīvojuši tā bijusi vieta, kur ar skolēniem runāt par kara šausmām un to, ka karš sāpes nodara abām pusēm. Absolūti. Tā nebija doma, ka mēs kaut ko svinām, vienkārši runājam par to, ka šeit ir skrituši cilvēki, ļoti jauni cilvēki, kur varēja vēl dzīvot un tā tālāk. No padomi gadiem saglabājušies uzskaits reģistri liecina, ka Rudbāžu brāļu kapu kompleksā abedīti vairāk nekā 130 kritušo. Tuvākie brāļu kapi ir Nīkrātas pagastā, kurā ir nepilni 3000 karavīru. Tā kā ap šiem kapiem ir pietiekami daudz papildu abedījumiem nepieciešamās Kuldīgas novada pašvaldībai piederošas zemes, tad šī vieta tiek izskatīta kā piemērotākā arī Rudbāžos dusošajiem. Ar to kompleksu sasaistīt arī to ozolu iekļaujot tajā visā plānā. Nu, tad jau, nu, te ne, jā, nu, te viņš nu, arī... Te šito to pieminekli un... Iesaist te viņš, nu. Teku šito izvī. Abās vietās brāļu kapu plānojums ir līdzīgs. Centrā Līvijas Rezevskas veidot skulptūra. Piemiņas vietas tādas, kādas tās redzam šodien, ierīkotas pagājušā gadsimta 70. 80. Gados. Abas arī nav pirma abedījuma vietas, bet gan te pārvesti kritušie no pagaidu abedījumiem pēckara laikā līdz pat 60. Gadiem. Īsi pēc kara un kara periodā to dara pašas padomju karavīru vienības, bet tajā brīdī, kad karš ir beidzies, to pārņem, nu, būtībā tiek norīkoti darīt vietējie iedzīvotāji. Tad šie vietējie iedzīvotāji braukā pa šiem kaujas laukiem, vāc šos kara upurus, kas, nu, kā mums ir ļoti labi zināms, jau vairs nav tajā labākajā stāvoklī. Vēlākā laika posmā ar šo jautājumu nodarbojās teiksim, vietējo komunālu servisu atsevišķas personas. Turklāt kritušie padomju karavīri ir tikpat kā neidentificējami. Tāpēc vai tiešām brāļu kapos adusas konkrētais kritušo skaits ar uzrakstītajiem uzvārdiem nevar pateikt neviens? Nu, ja pārbaudu to pēc kartas veco vietu, teiksim, tur ir iezīmēt, ka skaitās pārabedīt, gan žēl nākas secināt, kad atsevišķos gadījumos tā pārabedīšana notika. Visas iesaistītās puses atzīst, ka karavīru ekshumāciju Rudbāžos varētu atklāt pavisam citu ainu nekā līdz šim uzskatīts. Kuldīgas novada pašvaldība atbalsta Rudbāžu brāļu kapu kompleksa pārcelšanu uz Nīkrātas pagastu. Pašlaik uzsākti dažādi izpētes darbi un dokumentācijas kārtošana. Ieva Benefelda, Lants Peršavits, Skrundas televīzija.